Sveiciens! Tāds interesants augs kā ārstniecības salvija. To droši varat audzēt arī dārzos. Savvaļā viņi pie mums neaug. Interesanti tas, ka visvērtīgākās lapiņas skaitās šīs, kas ir tādas sudrabota pelēkas, bet jau ar kaut kādu 4. 5. gadu, ka viņš augs, šis augs, viņam lapiņas būs pamatā zaļas, kuras skaitās it kā mazāk vērtīgas, bet vācam tāds, kāds ir. Kad viņi ievāc? Viņi ievāc praktiski tad, kad augs sāk ziedēt, reku jau veidojās viņam pumpuri. Bet es neieteiktu tos pumpurus ļaut, attīstīties ziediem. Jā, viņš smuki izstās, smaržo, bitītes pabaro, bet tikko ziedi sāk veidoties, šīs visas sāna lapiņas uzreiz aizies, tā kā izstīdzēs, viņas vairs neveidosies. Veidosies pamatā tikai ziedkāti. Varam, protams, arī ziedkāts ielasīt, un ar visiem ziediem mēs varam žāvēt un iegūt sev tik un tā tējai. Un otro reizi viņu vāc praktiskā rudenī, tas varētu būt pie mums septembris, kad viņi var ievākt. Augs nav īpaši prasīgs, augu praktiski vienalga, kur tāds puskrūms ar tādiem diezgan stingriem kātiem. Tā kā ārstniecībā ļoti vērtīgs augs, smuks smaržs, smuks garš, un arī nav tāds parazīts, kas jums izplacīsies tā kā piparmētra pa visu dārzu. Tāpēc šis ir labs variants, ko jūs varat savā dārzā šogad iestādīt, un pēc tam ik pa laikam vākt lapiņas. Lapiņas vākt ir ļoti vienkārši varat. Ja vācat ar ziediņiem, tad ņem visas galotnīcas, ja nevāc ar ziediņiem, tad praktiski skatās tāds, kā izgriež pazarīts un atstā centrālos kaut kādus, lai viņam ir atkal gaismu, viņš var spēj augt, un es, godīgi sakot, šo augu sezonā spēju ievākt līdz pat 3-4 reizes no katra krūma. Man šis ir tikai viens, man ir tur tālāk vēl. Jā, un tiem, kas pārdzīvo pa melnajiem cimdiem, es dārzā parasti nenāku tāpat vien, es parasti kaut ko daru un strādāju arī ar mēslojumiem, un līdz ar to vienkārši, lai pasargātu savas rokas. Tas tā, starp citu.